Sveiki! Šitā jau otrā sērija spēlēja Tup Tīkon, un iepriekšējā daļā es sasniedzu 100 abonementus, un tāpēc mēs turpināsim mūsu piedzīvojumu, kas saucās spēlēt Sīper! Bet vienalga. Labdāc ieskatot čigānu nāvi. Ej, a kur palika tās iepriekšējās daļas? Valdīm bija smieklīgi, un šo mums būda sauta nūdāčs. Bez viņu piedzeras. Jā, bija taču jauns rekords. Pagaun, tad bija jātais pēdējā sērija. Kāpēc? Bet savai, kāpēc? Nesaglabājās precīzi viss. Jā, tu arī, beidzot viņas labs komentārs, normāls par mani. Tā. Es jau 4 dienas taisos vidjikus. Un... Nu jā. Kaut kur man ir 100 abonementi? Krāpnieki. Start new series, es sāku ar... Liekas... Ņemsim droši vien banānu ninja. Neatceros, kas bija, bet nu vienalga. Jauns rekords ar skatiem būs pāri 200! Jā, 212! Un tieši par godu šim te. Jā, tas bija partnership, atceros labi. Labi, es jums ar uzmūvīs. Karjerā. Point man ir paga, viens points. Es taču krājuši tiem te. Nākošais banāna ninja. Otrā sērija. Ejam gulēt. Man tik. Nu, kur bija jūsu sadarbība? Come on, dodiet dolārus. Man vajag naudas, drīz jau bankrotēšu. Yes! Beidzot! Nu, tak beidzot! Jā. Man es jau dabūju 6 dolārus. Forši. Ļoti forši. Tad sakrāšu un nopirkšu vienu foršu spēli šeit. Spēle. Nopirkšu spēle spēlē. Es jums nevaru atbildēt. Izbeidziet taču. Vēl viens. Es jau kopumā šodien dabūju 12 dolārus. Dolārus nevis eiro ievērojiet. Varbūt, ja kāds neuzmanīgs skatītājs sūdas, ir eiro nevis dolāri. Lai pats paskatās apakšā, ka tie ir dolāri. Jā. 8 dolāri. Arī tā. Poši ļoti. Man jau 20 dolāri šodien. Bet nu, labāk neskaitīšu naudu. Jāpadomā, kāds vasarašu pirkt. Būs visiem šeit skatījumi. Pagulēsim. Jā. Man ir jau divreiz vairāk nekā bija naudas. Forši. Kas šeit labs? Nemākā ir.
par ko viņš runā vienalga. Ei, kāpēc nav pointa? Tiešām tas ir tik stūbi. Ko? Nopietni. Piesni skatījumi un bišķiņ vairāk. Vispār man ir 142 abonementi. Mans kanāls aug un aug. Daudz foršāk nekā tajā reālajā dzīvē. Pagaidīja, kas tad te mums ir? A, nē, nē, nevajag. Paroli, protams, uzlikojas pats. Ei. Kas? Ko? Ei, nu. Saglabājās. Cik labi. Tad šeit gan ir vairāk skatījumi. Šeit labs. Kāpēc man tā pišķiņ gļuku? Šeit ir jau intereses zili cepumi, un šitas varētu būt, varbūt interesants. Zili cepumi, tas vēl nav redzēts. Nu, es savā dzīvē tāds nesmu redzējis, bet tie pievienotu krāsvielas varbūt tomēr sanāktu. Ne varbūt, bet droši vien sanāktu. Jā, šis video pēdējais sūts neizdevies kaut kāds. Un jāiet jau gulēt ar labu nakti visiem. Tiek man te ir ideāls 168 abonementi. Sērija gan ir tāda pa īsa. Šoreiz gan ir mazliet vairāk nekā pagājušajā sērijā. Vairāk Ninja 10. Sērija. Pēdējo sēriju palaidīsim. Jā, viens. Nē, nu. Ierakstīšu kā citu spēli. Cik man te vajag, kāda ir? Tube Steam. Varbūt dusmīgie pingvīni. Labāk, līdz rītdienai pagaidīšu. Šajā spēlē viss, kas var notikt. Tie komentāri. Joprojām ir pāris slikti komentāri. Žēl. Beidzot. Tagad varēsim sakrāt šitiem te trīs pointus. Mēs šitie filmiņi ir mazliet vairāk skatījumi nekā pārējām. Pāri 50. Visi. Pirksim dusmīgie pingvīni. Diezgan daudz skatījumi. Priekš parasta video, bet kāpēc dēļ tā, ka jauna spēle viņa nepieauga?
to skaits. Atdiet mani. Ej, vēl vienu abonementu vajag, lai būtu 200 abonementi. Šeit arī daudz skatījumu. Tā īsti no sākuma nepievērsāt uzmanību, ja? Arī $10 par šo te. E, nu, idiots tas lenikt. Interesanti, tad kas būtu tajā spēlē jādara, ja tāda eksistētu tiešām. Četri komentāra. Ejam gulēt atkal jau kārtējo reizi. $220 abonementi, forši. Arī te nav īpaši daudz skatījumu. Ajā, šo taču es izlasīju. Kas te labs? O, vēl nevar apskatīties. Nu, tāpēc beidzam ar 236 abonementiem. Paldies par skatīšanos, uz redzēšanos un redzīgas lieldienas, kas būs parī.